Vai Latvijai būs jāmaksā Eirozonas parādi? Tās Eirozonas valstis, kuras savulaik dzīvoja pāri saviem līdzekļiem, tagad cīnās ar finanšu grūtībām. Vai Latvijai, iestājoties Eirozonā, būs jāmaksā arī par viņu parādiem? Lai krīzes māktās valstis ātrāk atveseļotos, to parādi tiek restruktūrizēti. Pretī tiek prasītas reformas. Grieķija ir apliecinājums tam, ka valdības veidotie parādi netiek atlaisti. Eiropas Savienības valstis ir izveidojušas Eiropas stabilizācijas mehānismu apdrošināšanas sistēmu, kurā Eirozonas valstis iemaksā daļu kapitāla atkarībā no katras valsts iedzīvotāja skaita un tautsaimniecības izmēra. Krīzes ir iespējamas arī nākotnē, un šis mehānisms apmaiņā pret stingriem aizdevuma nosacījumiem turpmāk sniegs finansiālu atbalstu Eirozonas valstu valdībām. Latvija nav piedalījusies Eirozonas valstu glābšanā. Likumsakarīgi, ka par līdz šim veiktajiem krīzes māktu valstu atveseļošanās pasākumiem mums jāmaksā nebūs.